Nu, puiši, meitenes, ātrais video, tikko paskatījos, kaut kāds ziņu dienas strāda, ka Daugavpilī autobusu pieturā notriektas divas sievietes, beigtas pagalam, 58. gads, 61. Tātad, ja es esmu 69. tad, nu, vecākas par manīm kundzītes. Teiksim tā, nu, un kāpēc rakstu video, ko gribēju pāris vārdos pateikt? Nu, protams, ka mēs visi saprotam, ka mirstam no slimībām, mirstam no traģēdijām, mirstam no visa kā mirstam. Nosit mūs, nošauj mūs un sabrauc mūs. Un puiši, meitenes, visas šīs lietas notiek ar mums. Jautājums bija, vai tās kundzītes nomira ar Jēzu? Jo, ko mums Bībele saka, ja tu nomirsti bez Jēzus, tev ir vienīgā dzīve iedota, vienīgā, nav otrā iespēja. Dievs dzīves laikā iedod tikai, tev kā saka, vienu dzīvi. Un tās laikā tev iedod atgriezties no grēkiem, nožēlot grēkus un nākt, sekot, kalpot, klausīt Kristu, Jēzu, kurš pie krusta mira, kurš ir mūsu atpircējs. Tikai tāpēc, ka viņš ir mūsu atpircējs un viņš par mūsu grēkiem samaksāja, mums viņš ir jāklausa, mums viņš ir viņam jātic un viņam jāseko un jāklausa. Kaut kā tā, tā kā jā, divas kundzītes ir notriektas un jautājums, un tāpēc tāds jautājums visiem mums šodien atkal par atgādinājumu, ja, kad mēs mirstam kā mušas, kā es teicu, Jelgavā katru dienu, nezinu, 150 cilvēku sieved morgā, un kurš no Jelgavas iet draudzēm sludina Jēzu Kristu, kurš sludina grēku piedošanu, grēku atgriešanos, kurš, Jelgavā, nu, praši redziet, praktiski tādas lietas nenotiek, tā kā cilvēki mirst kā mušas,